Latvijas ielās meitenes, kas valkā īsas svārkus. Jā. Viņa nāca man pretī un teica man tā, es gribu ar tevi šodien divatā. Varbūt, ja tu gribi, tad varam trietā. Es prasīju, kā tevi sauc, un viņa teica. Aja! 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 Jā! Aja! Aja man pieklaužās un acīs ieskatās, un iečiks manā ausī. Mēs esam divatā. Es nezinu, ko man atbildēt un kā rētēt. Zinu viņas vecumu, bet neko atbildēt. Aja! Aja! Cik tev ir gada? Aja! Kā tevi sauc? Aja! Vēstules par mīlestības liesmām un vakarā zem loga izpaužu dziesmām. Vai tu mani mīlēsi, kad nebūs 16? Es teikšu jums godīgi, tas man sāk nepatikt. Aja! Ei, tu nīgi! Aja! Man tas besjārā! Aja! Nu labi, varbūt netik ļoti besīkā pati. Aja! Nu labi, mazliet pati. Aja! Nāc man, tu pārnē, nenāc man,